norāda, ka venozās un limfātiskās nepietiekamības simptomu mazināšanā bieži tiek pielietota arī medikamentozā terapija. Gribētu teikt tā, ka pacientus varētu dalīt divās grupās. Ir pacienti, kuram sūdzības par vēnām, par kājām nav, un ir pacienti, kam sūdzības par kājām ir. Šis pacientus, kuriem sūdzība par kājām nav, mēs varētu teikt tie vieglo kāju pacienti. Ir otrā grupa pacientu. Teikšu, viņus smago kāju pacientu, dalīsim viņus šādā veidā. Tie ir pacienti, kuri par kājām domā. Sūdzības ir ļoti variablas. Tas ir no smaguma sajūtas, krampjiem, līdz pat smagākiem gadījumiem ādas izmaiņām, lielām tūskām. Un šīs kājas pacientiem traucē ikdienas dzīvē, un no rīta un vakaros viņi par viņām atceras. Tas ir tas signāls, kad ir laiks doties viņus pārbaudīt. Izcilākā metode ir šis dupleks sonogrāfijas aparāts, kurš ļauj mums īsā brīdī, nekaitīgi, bez jebkāda kaitīgā starojuma, veikt kāju vēnu un arī artēriju, jo asinsvadi dalās vēnās un artērijas, skenēšanu, diagnosticēšanu un arī tālākā ārstēšanas plāna sastādīšanu. Vislabākos ārstēšanas rezultātus uzrāda kombinēta terapija. Tas ir gan medikamentoza ārstēšana, gan kompresijas terapija, gan nepieciešamības gadījumā arī operatīvā ārstēšana. Medikamentoza terapija būs liederīga visos gadījumos. Īpaši tad, ja jums ir subjektīvas sūdzības, tas ir smaguma sajūta, krampji kājās, ādas izmaiņas arī tūska. Šajos gadījumos, kā viena no metodēm mums ir medikamentozā terapija. Protams, ideālākais, kā mēs jau runājam, tas ir kombinācija ar citām ārstēšanas veidiem. Franču kompānijas Inotera bezrecepšu medikaments Flebodija 600 mg ir izstrādāts, lai mazinātu venozās un limfātiskās nepietiekamības simptomus, kā smaguma sajūta kājās, sāpes, nemierīgas kājas guļus stāvoklī. Šis medikaments pieder venotonisko un vazoprotektīvo līdzekļu grupai. Tas nozīmē, ka tas sašaurina vēnu, tonizē un līdz ar to samazinās arī vēnas caurlaidība, nerodas tūskas un arī nostiprina vēnu sieniņas. Flebodija 600 mg lieto arī kā papildu terapiju kapilāru trauslumu gadījumā. Viena tablete satur 600 mg diosmīna. Diosmīns ir bioflavonoīds, kas iegūts no citrus augļiem. Tas pasargā no mikrocirkulācijas traucējumiem, kas rodas venozas hipertenzijas ietekmē. Flebodija 600 mg venozās cirkulācijas traucējumu gadījumā lieto vienu tableti no rīta pirms brokastīm, bet akūtos gadījumos lieto 1-2 tabletes dienā ēšanas laikā. Flebodija 600 mg ir efektīvs, vienkārši lietojams ar ilgstošu darbību.